Negodprātīgi pavērotāji, briesmīgi dzīves apstākļi, mājdzīvnieki kā peļņas gūšanas avots, naudas sodi un sabiedriskais darbs par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem. Vai to var mainīt? Tiekam skaidrībā, kādas izmaiņas sagaida mājdzīvniekus un viņu saimniekus. Lai uzlabotu mājdzīvnieku ikdienu, nesam pieņemti un 2024. Gada 1. Jūlijā Latvijā stāsies spēkā grozījumi dzīvnieku aizsardzības likumā un veterināru medicīnas likumā. Tie nosaka labturības, prasības mājas dzīvnieku turēšanā, pavairošanā un atsāvināšanā. Kas tev jāzina, ja esi suņa saimnieks? Suņus vairs nedrīkstēs turēt piesietus, taču tomēr būtiski uzsvert, ka pie ķēdes nevarēs turēt suņus, kas dzimuši pēc 2023. Gada 31. Augusta, un izmaiņas netieksies uz gadījumiem, kad dzīvnieku piesien uz neilgu brīdi, piemēram pie veikla. Pašvaldības varēs noteikt vietas, kur varēs atrasties ar suni bez pavadas. Un kas tev jāzina, ja esi kaķa saimnieks? Tavam mīlulim, kā arī istabas seskiem, obligāti jābūt ar čipu, tāpat kā suņam līdz šim. Tas nozīmē arī reģistrāciju lauksaimniecības datu centra mājas dzīvnieku reģistra datubāzē. Tas ļaus pārbaudīt, kam pieder kaķis un ātrāk sazināties ar saimnieku. Gan suņu, gan kaķu, gan mājas sesku saimniekiem jāievēro vēl viens kopīgs noteikums – viens gads, viens dzīvnieku mazuļu metiens. Šīs normas attieksies uz sieviešu kārtas dzīvniekiem. No 2025. Gada 1. Janvāra datu bāzē jāreģistrē arī dzīvnieka pavairošanas fakts. Juridiski ik viens saimnieks, kuru sunim, kaķim vai mājas seskam piedzimst mazuļi, tiks uzskatīts par mājas dzīvnieku pavairotāju. Ja tu pavairo un tirgo kucēnus vai kaķēnus, tev jābūt apmācīta mājas dzīvnieku labturības un aizsardzības jomā. Par to jābūt apliecinājumam. Ja dzīvnieku pārdot, sludinājumā jānorāda vecums, šķirne, veselības stāvoklis, izcelsmes valsts, apzīmēšanas un reģistrācija. Kopā ar dzīvnieku pircējiem jāsaņem rakstiska informācija par dzīvnieku uzvedību un turēšanas īpatnībā. Bargāki sodi sagaida arī tos, kas cietsirdīgi izturās pret dzīvniekiem. Šos grozījumus Saeima izstrādāja pēc 31 tūkstoša pilsoņu aktīvā iesnieguma par reālu cietumsodu dzīvnieku spīdzinātājiem un slepkavām. Turpmāk par šādiem pārkāpumiem vairs nevarēs piespriest tikai sabiedriskā darba stundas vai naudas sodu, bet cietumsodi palielināti.